Re, viss ēters ir te! Aktualitātēm, kas ļoti daudziem noteikti arī varētu būt nozīmīgs pārbaudījums. No 1. aprīļa ir mainījies vieglo automašīnu vadītāju braukšanas eksāmens. Ceļu satiksmes drošības direkcija ir atteikusies no figūru laukuma. Turpmāk tādi elementi kā auto novietošana paralēli brauktuvei, iebraukšana stāvvietā, piebraukšana pie kases automāta būs jāizpilda reālā ceļu satiksmē. Plašāk pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Ja iepriekš topošie viegla automašīnu vadītāji kārtojot braukšanas eksāmenu vispirms devās uz figūru laukumu, kur pie izvietotiem stabiņiem bija jāparāda iemaņas auto novietošanā stāvvietā vai paralēli braukšanas joslai, kā arī piebraukšana pie kases automāta, tad šobrīd šāds figūru laukums vairs nav un visas šīs darbības ir jāveic reālā ceļu satiksmē. Tika brauks pēc stabiņiem šajās figūrās, bieži vien bez tādas dziļākas izpratnes par to, kā tad veikt šos manevrus. Un galva rezultātā cilvēki, saņemot autovadītāju apliecību, veikt šīs darbības reālajā dzīvē, reālajā ceļu satiksmē nemaz nav gatavi. Jaunās izmaiņas eksaminācijas inspektoriem ļaus daudz labāk pārliecināties par topošā vadītāja gatavību patstāvīgi vadīt transporta līdzekli. Jo vairāk šo te visu elementu būs tieši reālajā satiksmē, protams, izdomājot, kā pareizi to visu realizēt, un lai būtu droši un nedarītu kaut kādu ļaunumu pārējiem satiksmes dalībniekiem. Ja? Jo labāk būs sagatavot autovadītāju. Ceļu satiksmes drošības direkcija jau ir apzinājis vietas dažādās Latvijas pilsētās, kur visus eksāmenā iekļautos manevrus būs iespējams veikt reālā satiksmē pēc iespējas mazāk traucējot pārējos autovadītājus. Pretendentam ir brīvības izvēle. Inspektors viņam dod uzdevumu, kad ceļa posms vai iela, kurā jūs izvēlaties veikt attiecīgo manevru, teiksim, paralēlo stāvvietu, pats pretendents brauc, skatās, izvēlās sev piemērotu vietu un veic šo speciālo manevru. Ja pretendents laika posmā nespēja izvēlēties vietu, kas viņam būtu piemērota, lai veiktu šo manevru, inspektors palūdz jau konkrētu vietu, kur šo manevru izpildītu. Pārējiem autovadītājiem jāreiķinās, ka veikala stāvvietās un ielmalās arvien biežāk varēsim novērot topošos vadītājus mācību automašīnās, mācoties reālā satiksmē izpildīt nepieciešamos manevrus. CSDD aicina iedzīvotājus nebīties no eksāmena automašīnām. Blakus ir inspektors, kas ir apmācīta persona, viņam ir dublējošie pedāļi, un visas automašīnas ir aprīkotas ar distances sensoriem, un lielākā daļa automašīnas arī ar apakaļskatu kamerām, kuras arī drīkst izmantot šo manevru izpildes laikā. Eksāmenā ieviests arī jauns elements, lai pārbaudītu topošo vadītāju spējas krīzes situācijās strauji bremzēt. Sākumā tiek attīstīts braukšanas ātrums 30 km/h, un šī gadījumā pēc inspektora norādījuma pretendents strauji bremzē. Strauja bremzēšana izpaušās šādi, kad viņam ir atstrādāts šis automātisms, ka viņš strauji prot nospiest bremžu pedāli, vienlaicīgi sajūga pedāli, saglabā taisnvirzienu kustību un pilnībā turēt pedālu nospiestu, bremžu pedālu nospiestu, līdz transporta līdzeklis pilnībā apstājās. Jaunās izmaiņas braukšanas eksāmenā stājušās spēkā no 1. aprīļa. Uldis Birziņš, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.